Šodien uz kārtējo sēdi pulcējas darba grupa, kas izstrādā jauno skolotāju atalgojumu modeli. Tiek solīts, ka tas būs pilnībā pabeigts un valdība to varēs apstiprināt līdz mācību gada beigām. Tātad līdz nākamā gada maijam. Pat labam 3 mēnešu garumā vairākās skolās tiek izmēģināts jaunais atalgojuma modelis, kas paredz pilna laika darba slodzi. Tas notiek dažādu izglītības pakāpju skolās ar dažādu skolēnu skaitu, un tajā ir iesaistījušies aptuveni 2000 skolotāji. Jau nākamajā mēnesī sāksies algu modeļa aprobācijas otrais posms, un tas notiks visās vispārējās izglītības iestādēs. Un tad sekos trešais posms, kad jauno modeli īstenos arī interešu profesionālās ievirzes pirmskolas un speciālajās izglītības iestādēs, kā arī sporta skolās. Bet tikmēr asas diskusijas izraisīja valdības piektdien pieņemtais lēmums publicēt pedagogu algas ar visiem skolotāju vārdiem un uzvārdiem. Vai tā tiešām notiks lems Saeima, bet šobrīd noskaidrosim, ko par šo ierosmi domā paši skolotāji. Esam sazinājušies ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāju Ingrīdu Mikiško. Labrīt! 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 Ko tad skolotāji domā par šo valdības ierosmi publiskot algas, minot arī visus skolotāju vārdus uzvārdus? Jāsaka, mēs esam pārsteigti un izbrīnīti, jo šajā jautājumā pirms šī dokumenta iesniegšanas ministru kabinetā nebija ne konsultācija, ne diskusija ar arotbiedrību. Un faktiski ir tas lielais jautājums, kāpēc tas ir jādara tādā steigā, ja līdz jaunā modeļa ieviešanai, kad būs lielāka skaidrība, ir palikuši 9 mēneši. Un tad arī mēs tā kā jautājam, vai tas nozīmē, ka modeli neieviesīs, ja tagad pēkšņi ir jāpublicē pedagogu atalgojums, ja? Ja ministrija ir solījusi, ka nē, pusgadā jau viss būs izstrādāts. Ja? Otrs faktiski tas moments, ka sistēma naudu sako skolēniem jau ievies ministriju, un tad ir faktiski būtu jāsaka tā. Nu, pagaidiet, jūs iet atbildīgi par visu šo bardaku, kas pašlaik notiek izglītības sistēmā, ja? Un tad atskaitiet atpakaļ naudu par savu viļīs sistēmu, kurā visi dati ir redzami. Ja? Un faktiski man ir jāsaka tā, skolotāju atalgojumu veido no 4 uz katru skolotāju, no 4 līdz 15 kritērijiem, un tad kādā veidā tad viņi tiks atspoguļoti, ja izglītības ministrijas rīcībā jau ir visi dati, lūdzu dodiet tad un parādiet sabiedrībai, jo pedagogiem jau nav ko baidīties, tā ir sistēma, kas ir izveidojis tādu milzīgu diferenciāciju, ja, un mēs jau otro gadu lūdzam to sakārtot, tā kā mēs esam pilnīgi un viennozīmīgi pret uzvārdu, un vārdu publicēšanu, ja? Jo faktiski tas nemainīs situāciju, nemainīs modeli un arī naudu nedos vairāk. Tad jautājums ir, nu, tad kāpēc mēs to darām, lai novirzītu uzmanību tad, kad skolotāji gatavojās piketēt un streikot? Jā, par streiku un piketu runājot, 11. Decembrī tātad paredzēts pikets, vai šie valdības lēmumi, kas nu pat tātad pieņemts saistībā ar algu publiskošanu, būs tāds kā papildus grūdienas piketam? Es domāju, jā, mēs saņemam ļoti daudz zvanu un skolotāji tiešām ir, viņi jūtās apvainot, ja kāpēc šajā brīdī, nu, mācību gada vidū pēkšņi, ja, tajā brīdī, kad kā lietas sāk sakārtoties, ja? Pēkšņi šāds te, nu, atkal nevajadzīgs stress. Tā kā, nu, jā, tas tāds vairāk pedagogs modi neiet un cīnieties un citām nozerēm parāda, ja, kad redziet, ja jūs paceļiet galvu, tad mēs jūs tūlīt noliksim pie vietas.